Pacietība, pacietība un vēlreiz pacietība, tā saka zīļu vainagu darināšanas ievirs vadītāja Margarita Muntaga. Drusku jau mēs te čīkstam ar smaidu atzīst dalībnieces. Adata nereti trāpa pirkstos vai pat salūst no centības. Tomēr mēs pamazām zīļu vainagi top. No paša sākuma idejas līdz saieta beigās būs paštaisīta galvas rota. Tas ir meitas gods un sataisīt pašai sev vainagu. Nu, tas vienmēr būs kaut kas savs, unikāls un neviens, nu, es kā mēs tās vēl sataisīt vainagu, bet ja pats sev sataisu, tas būs kaut kas īpašs. Jūs redzat, tā ir šeit uz vietas, ja, nu, vainagi ir dažādi. Un katram ir kaut kāda sava tā iekšējā būtība, tas ir, nu, kaut kas savs. Velkāšu, tā kā viņš nav etnogrāfisks, tā kā es varēšu viņu vēl vairāk velkāt, kas nozīmē ir tīpaši uz dančiem un visur. Nu, tu iemācies vairāk par tautu. Tu arī var redzēt, cik daudz cilvēku tā kā ļoti grib zināt par savu etnogrāfisko pusi. Un tad vēl var iemācīties danču vakarā. Šī 3x3 pasaules latviešu ģimeņu saietā Alsungā ir tikai viena no vairāk nekā 40 ievirzēm. Tās ir gan praktiskas, gan radošas. Kamēr bērni izgatavo dažādas lietas, pieaugušie var iesaistīties diskusijās gan par latvietību, gan politisko situāciju un, protams, arī apgūt dažādas tautas gudrības. Varēsiet apmēram nojaust, ko no katra kodinātāja var dabūt ārā, jau krāsojot ar bietēm. Ja tas bija pats pirmais, ko mēs ieguvām, jā? Ar vīnskābi, redziet, nu, no sarkanā tur nekā miesas krāsa, redziet? Nākamais mums bija bērza sula skābe. Nu, izskatās jau tagad ļoti cerīgs, tagad nospiežam, skatāmies, kas paliek pāri. Bet tomēr bišķi sārtāks kā šis, vai ne, redziet? Atšķirība. Kaut kas jau tomēr no tā rožainā tur ir, vai ne, tāds vismaz tāds krēmīgs. Tad alvas sāls mums bija šis, tas mums izskatās pavisam cerīgs, jā. Tad bija vara. Sulfāts, tas mums būs kaut kas līdzīgs šitam, varbūt bišķi varbūt tumšāks. Un dzelzītis mums būs saperījis šitādu lietu. O, nu, skaisti. Krāsot praktiski ar jebkuru augu, kas tik aug mūsu apkārtnē, pat ar dārza augiem, piemēram, novāc kartupeļus, laksti parasti tiek izmest kompostā. Bet cilvēks, kurš krāso ar augiem, viņš jau uz tiem lakstiem skatās ar lielu interesi, jo zina, ka viņus var iegrūst katlā, novārīt, pēc tam iegūt labu krāsvielu, no kuras var iegūt skaistu dzīvi. Tomāta lakstiem ar kaņepēm var krāsot, ar dažādu koku lapām un mizām un pat saknēm. Tik vajag eksperimentēt. Manas 3x3 lielākās vērtības ir tas, ka visa ģimene var braukt. Katram ir kaut kāds interešu pulciņš, kuru viņš var kaut ko apgūt, kaut vai uz vienu dienu aiziet un pamēģināt roku tādā vai citādā amatā. Mums šeit ir vairāk amatnieki, nu, kādas 30-40 ievirzes ir, un katrā ir kāds ļoti labs amatnieks, kas smāca. Un man kā amatniecei ir interesanti iepazīties ar viņiem un veidot savu to vietējo mazo amatnieku tīklojumu. Tā ka tā ir mana lielākā vērtība šī nometnē. Es nekad nebiju spēlējis kokli. Kā tas ir spēlēt kokli? Tas ir mazliet grūti, tā. Bet jauki. Man vienmēr bija vēlēšanās pamēģināt, kā spēlēt to kokli. Nu, man ļoti patīk, ka tur ir ģimene, ka tā ir ģimenes nometne. 3x3 saieti, kuros godā celtas ģimeniskās vērtības un latviskums, aizsākās pirms 33 gadiem, kad Amerikas Savienotajās valstīs tos arī koja Līga un Arnolds Ruperti. No 1990. Gada saieti notiek arī Latvijā, ik vasaru divās vietās, šogad neretā un Alsungā. Katram arī sava tēma. Mēs meklējam vienprātību, ka mēs esam tik dažādi. Pirmkārt, apzināties to, ka mēs mazajā Latvijas teritorijā esam tik dažādi, ka kurzemnieki ar latgaliet nesaja augsi, un caur to, ka mēs apzināmies dažādību, atrast to, kas mūs vieno. Un kā mēs varam tikt pie vienprātības. 3x3 nometnēs ne tikai tiek izzināts latviskais, bet īpaši uzmanība pievērsta konkrētās vietas tradīcijām. Protams, senajai suitu zemē Alsungai nemazums ar ko dižoties, piemēram, ēdieni. Kartupeļi ar visu mizi, jeb suitos sakrāceņa leit, leits baltais sviests, ķiļķena ar žavētām ribām, splandrauš, skābmaiz, ķīsen. Tad vēl te mums laika gaitā radās klāt daži jaunvārdi un jauninājumi, piemēram, visus sīkos cepumus mēs
nosaucām pa krimboliņiem. Nu, es pat esmu no Liepājas, tā kā, un bērnībā es daudz pavadīju laiku Jūrkalnē, tā kā man daudz kas jau bija drusku pazīstams, bet es piemēram zivi pienā, es vienmēr domāju, es to nekad mūžā neēdīšu, tas ir kaut kas briesmīgs, bet šeit tas bija tik garts, es to noteikti mājas atkārtošu. Arī par suitu vēsturi es daudz ko uzzināju, par tērpiem, ko es biju redzējis, bet es nezināju to ideju aiz tām. Tas man ļoti patika. Suitu kopienas, kas ir mazs cilvēku kopums ar savu identitāti, ar savu kaut kādu uzkrāto kultūras bagāžu, Bet mazs cilvēku kopums, viņš periodiski saskarās ar kaut kādiem ārējiem draudiem un apdraudējumiem un negaisa mākoņiem. Un tad mēs tad dažādos veidos mēģinām šīs lietas risināt un cenšamies panākt, lai nu, tās suitu kopienas nākotne, lai viņi tomēr būtu droši un lai tas, ko mēs zinām, tikt nodots nākamām paaudzēm. Suiti ir arī tā retā vieta, kur burdonu dziedājums skan arī baznīcā. Alsungā uz saietu pulcējās aptuveni 350 latvieši, ne tikai no Latvijas, bet arī Eiropas, Austrālijas, Amerikas, Kanādas un Krievijas. Šādas nometnes latviešiem ik gadu notiek arī Austrālijā, ASV, Anglijā un nu jau arī Īrijā. Ieva Benefeldolāns Peršavicis, Skrundas televīzija.